Reiz es, Runcus Renārs, kārtoju savu rudens lapu kolekciju. Jā, varēja būt vairāk, varēja. Nu, bet šoruden sniegs tik ātri uzkrita. Jā, nemaz nepaguvu skaistās kļavu lapas savākt. Tās pīkiņai tik ļoti patīk. Bet nu nekas, dažas jau ir. Vēlāk apskatīsim visi kopā. Jāsagaida tikai pelēni un ruks. Nemaz nav mājā, ko? Tur ir ķepu ilgāk uz zvana pogas. Jā, labdien! Labdien! Prieks jūs redzēt! Labdien, Runce Runce Renār! Lūdzu, nāciet iekšā! Paga, kur tu steidzies, Ruk? Vispirms pamatīgi noslauki kājas, citādi piepēdosim visi dzīvokli. Mjau! Nu, stāstiet, kādi vēji tad jūs atpūtuši? Vai, Runce Renār, mēs gribējām, lai jūs iegādātos, tas ir, lai pats pārbaudītu mūsu jauno atčīkstinātāju. Mjau? Ko? Ko tad? Mēs, Runce Renār, reklamējam atčīkstinātāju. Kā jūs teicāt? Atčīkstinātāju? Nē, nevis atčīkstinātāju, bet atčīkstinātāju. Nu, iegaumējiet, Runce Renār. Saprotu. Mjau, tagad jūs esat kādas estrādes grupas dalībnieki un ielūdzat mani uz savas grupas koncertu. Šī grupa čīkstinās, pīkstinās, vālēs ar bungām, un īstajā brīdī kāds palaidīs krāsainus dūmus. Paldies par jauko ielūgumu uz atčīkstinātāja koncertu, bet manām Runča ausīm, mjau, tas būs mazliet par skaļu. Būs jāsēž koncertā ar ausaini galvā un sasietām saitītēm ārē zem zoda. Kas tad es par atčīkstinātāju klausītāju, mjau? Jūs mūs nesapratāt, Runce Renār. Mēs jums tūlīt visu paskaidrosim. Visu par atčīkstinātāju. Lūk, jūsu durvis, Runce Renār. Jā. Atveriet tās. Durtiņas? Nu, atveru. Labi, tagad aizveriet. Nu? Un vēlreiz. Jā. Vai, brīnišķīgi. Vai jūs ko dzirdējāt? Nē, neko. Es durvis klusu atvēru, un tad atkal aizveru. Viss kārtībā. Kas tad man bija jādzird? Vai durvis kaut reizi iečīkstējās? Nu, pavirniet vēl. Vai kaut ko dzirdējāt? Neko nedzirdēju. Durvis man nekad nav čīkstējuši. Jā. Bet Runce Renār, padomājiet, vakar tās nečīkstēja, šodien arī nečīkst. Nē. Bet rīt Runce Renār tās var čīkstēt. Un ko tad jūs teiksit? Mjau, nu, ko tad daudz es tur teikšu? Tad paņemšu
sviesta piciņu un ieziedīšu eņģes. Varbūt arī noderēs pāris pilienu augu eļļas. Nelīdzēs, Ronsi, Renār, ai, sviesta piciņu jāsmērē uz maizes, augu eļļa jāliek uz pannas, bet eņģes jāieziež ar atčīkstinātāju. Iegaumējiet ar atčīkstinātāju. Un par visu to nebūs jāmaksā ne santīma. Atčīkstināšanu mūsu firma veids par brīvu. Ja. Nu, bet, ja nu es to nevēlos ziest savās durvīs, arī par brīvu. Jau. Ai, Ronsi, Renār, Ja. visas jūsu durvis sāks čīkstēt arvien vairāk un vairāk. To varēs dzirdēt pat kāpņu telpā. Ja? Jūs taču traucēsiet saviem kaimiņiem. Nerunāsim nemaz par nakti. Tā durvju čīkstoņa ir vienkārši šausmīga. Uzmodinātie kaimiņi klauvēs pie jūsu sienām, rakstīs par jums sūdzības. Vai jums tas ir vajadzīgs? Ne, nu saprotu. Es domāju, ka nē. Redziet, Ronsi, Renār, kas jums ir vajadzīgs. Saprotu, Pīka, tu domā, ka man ir vajadzīgs. Atčīkstinātājs. Ja. Tā, ķeramies pie lietas. Runci, Renār, parādiet mums visu, kas jums virinās. Nu, visu, kas var sākt čīkstēt. Visu, ko var atvērt un aizvērt. Nu, bet jūs taču visu zināt, kas man te ir. Tā, pareizi. Tātad sāksim ar šīm pašām durvīm. Tā, paskatīsimies. Runci, ar Renār. šīm te? Jā. Vai, sakiet lūdzu, vai durvis čīksta? Nu, bet nečīkst. Nu, skatieties. Vēru, vīrinu ciet vaļā. Nu, nečīkst. Jā, Runci, Renār. Šodien nečīkst, rīt var sākt čīkstēt. Aha. Ja? Bet nečīkst. Ko? Ko darīsim? Nē, ko darīsim? Smērē tik iekšā, ko tu domās daudz? Aha. Nu. Tā? Tā ir, jā. Aha. Nu, Nā. Nā? Čīkst! Rīt čīkstēs tā, ka neaizklausīties. Jā, pareizi, Runci, Renār. Un tad mēs nāksim Pīka atkaļ. Jā. Tā, kas mums ir tālāk atverams un aizverams? Pīka, ejam iekšā. Runci, Renār, lūdzu, ejam iekšā. Re! Hei! Leduskapis! Nečīkst! Nu, tas nekad nav čīkstējis. Jā? Nē, tas nekas. Mēs iesmērēsim. Tā, kas vēl ir atverams? Trauku skapītis. Nu, bet tas savu mūžu nav čīkstējis. No. Vienīgi kafijas tasītes šķind, nu, kad garām brauc tramvajs. Bet durvis, nē, vēras ciet un vaļā. Pavisam nedzirdami. Nu, paskatieties. Are, vaļā, ciet. Nu, lūdzu, skatieties. Lūdzu, vaļā un ciet. Jā, bet mēs ieziežam eņģes ar atčīkstinātāju. Nu, kārtībā. Ejam istabā. Nu, ejam! Šeit istabā jau nu arī man viss virināts klusi un mierīgi. Broknāt. Jā. Tā. Jā. Tā.
krāsnes durtiņas. Tā. Es tās klusi atveru un aizveru. Atveru un aizveru. Nečīkst. Nu jā, es iespiežu eņģēs atčīkstinātāju. Re. Tā, kārtībā. Atveru. Kā? Čīkst. Tagad čīkst. Pagaid, nu ko jūs izdarījāt? Pagaidiet. Un ko dara manas istabas durvis? Ārprāts. Visas durvis čīkst. Jā. Pīk, ruk. Nu ko lai es tagad daru? Neko, Runce, Renār. Kādu laiku pačīkstēs, bet tad gan apklusīs. Un jūs varēsiet atkal ieziest ar atčīkstinātāju, vai ne? Jā. Hei, pasta beidzās. Ruk, aizskrien uz šķūnīti. Labi, bet vispirms kaut ko uzspēlēsim, jā? Tam jābūt varanam orķestrim, ja visas ieziestās durvis virina reizē. Var pat iznākt kāda dziesmiņa, piemēram, Reizruksīši bitrīs, Reizruksīši bitrīs, reizruksīši bitrīs, reizruksīši bitrīs, reizruksīši bitrīs, reizruksīši bitrīs. Lūdzu, izbeigsim šo kakafoniju. Nu, to briesmīgo skaņu sablīvējumu. Labi, spēlējiet paši. Es skriešu pēc jaunas atčīkstinātāja tūbiņas. Aiziet! Beidzot klusums. Vējš virina ārā durvis. Tā aizsita ciet. Pīka, Jā. pasaki lūdzu, ja es tagad gribētu atvērt skapīša durvis, vai tās čīkstētu? Es domāju, ka čīkstētu. Čīkstinātājs darbojas. Nu, pamēģiniet. Labi. Wow. Nu, ko jūs esat izdarījuši? Jūs iečīkstinājāt man visas durvis. Nē, es neko tādu savā mājā vairs nepieļaušu. Labdien, Runce, Renār! Sveiki! Redziet, Runce, Renār! Es satiku Ruku. Jā, un izrādās, piedodiet, lūdzu, bet ir noticis liels pārpratums. Šajā te tūbiņā ir vecs apavu krēms. Tā. Jā. Mēs to atradām, tur, kur bija vecā fabrika. Tur ražoja apavu krēmu, jā. Un fabriku likvidēja, bet tūbiņas palika. Un tās mētājās visu vasaru. Nu, un tad? Tad Ruks, jā. Ruks? Jā, Ruks teica, kaut kas ir jāizdomā. Nu, varbūt varētu ar šo smēri ieziest durvis, lai nečīkst. Jā, Ruks. Un tad mēs izdomājām nosaukumu atčīkstinātājs. Atčīkstinātāji. Jā, un tad arī mēs izdomājām tādu spēli, ka mums pieder fabrika. Un mēs reklamējam tās produkciju un piedāvājam visiem atčīkstinātāju.
Tā ir tikai spēle. Runs Renār. Lūdzu, nedusmojieties. Nu ļoti are jauka spēle. Vai ļoti jauka spēle. Te jau jābēg ārā no mājas, mjau. Es nepaspēju. Aizbrauca mašīna, savāca atkritumus un aizveda visas stūbiņas. Nu, nav vairs neviena atčīkstinātāja, nu. Bet tas nekas. Es izdomāju, ko mēs darīsim. Es reiz dzirdēju, kā cirkā spēlēja uz zāģa. Jā. Mēs varētu kaut ko visi tā kopā. Ko? Tā, 1, 2, 3! Ārprāts! Nu, mīļie, man vienreiz šis jūsu cirks pietiek. Tagad, draugi, ķersimies pie darba. Tā, Pīks un Ruks man nāks palīdzēt celt durvis. Pīka veikli ar lupatiņu noslaucīs to, ate čīkstinātāju. Un tā visas durvis pēc kārtas. Tā, Ruk, nāc palīgā, ceļam uz augšu, Pīkiņa to ar lupatiņu. Es aši. Nu, ātri. Jā, un visiem, kuriem nečīks durvis, līdzēs Sivēna Ruka, izgudrotājs atčīkstinātājs.